Labdien, godātie deputāti, klātesošie. Sākām Rēzeknes domes kārtējo sēdi. Šīs dienas sēdē attaisnoti nepiedalās deputāti Tanita Ludborža, Elvīra Pizāna un Aivars Buharins. Un šīs dienas darba kārtībā ir piedāvāti 33 jautājumi. Vai ir kādi iebildumi, ieteikumi attiecībā uz darba kārtību? Ja nav, tad aicinu balsot par izsludināto darba kārtību, kas par? Paldies, pret nav, atturās nav, tad izsludinātā darba kārtība apstiprināta. Aicinu ar balsojumu apliecināt viena jautājuma iekļaušanu darba kārtībā, tātad par pašvaldības nekustamā īpašuma Nagļu skola, Nagļu pagastā, atkārtot pārdošanu elektroniskā izsolē ar pazeminātu cenu. Lūdzu balsojumu, kas par? Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Sākam ar pirmo darba kārtības jautājumu par Rēzeknes novada pašvaldības 2020. Gada 6. augusta 6. noteikumu numuru 68 par Rēzeknes novada pagastu robežu maiņu administratīvās teritorijas ietvaros izdošanu. Un ziņo Inga Kruste. Jā, labdien! Saistošie noteikumi veidoti saistībā ar to, ka jaunu teritorijas plānojuma izstrādes procesā tika izveidots priekšlikums, kas paredz Mūsnos pagastu robežu maiņu, kā arī Griškānu un Ozolēnas pagastu robežu maiņu. Saistošie noteikumi veidoti, lai precizētu minēto pagastu robežu maiņas. Plānotā Maltas ciema teritorija atrastos Maltas pagastā, savukārt plānotā jaunā ciema Plēkšņa teritorija atrastos Ozolēnas pagastā. Lūdzu lemt izdot Rēzeknes novada pašvaldības 2020. Gada 6. augusta saistošos noteikumus numurs 68 un uzdot attīstības plānošanas nodaļai nodrošināt to publicēšanu pašvaldības izdevumā. Un pēc to stāšanās spēkā publicēšanu Rēzeknes novada pašvaldības mājaslapā. Deputāti, vai ir jautājumi? Lūdzu balsojumu, kas par? Paldies, pret nav, apturās nav, lēmums pieņemts. Otrais par Rēzeknes novada teritorijas plānojumu trešās redakcijas un vidas pārskata projekta nodošanu publiskai apspriešanai un atzinumu saņemšanai. Ziņo Brigita Arbidāne. Tātad lūdzu deputātus pieņemt lēmumu šādā redakcijā. Nodokt Rēzeknes novada teritorijas plānojuma trešo redakciju un vidas pārskata projektu publiskai apspriešanai un atzinumu saņemšanai. Noteikt publiskās apspriešanas garumu 3 kalendārās nedēļas. Noteikti par sabiedrības līdzdalības nodrošināšanu atbildīgu amatpersonu Rēzeknes novada pašvaldības attīstības plānošanas nodaļas vadītāju Annu Jaundzemu un uzdot attīstības plānošanas nodaļai ne mazākā 5 darba dienas pirms publiskās apspriešanas uzsākšanas publicēt paziņojumu par Rēzeknes novada teritorijas plānojumu trešās redakcijas un vides pārskata projekta nodošanu publiskai apspriešanai pašvaldības mājaslapā, kā arī vietējā laikrakstā un valsts teritorijas attīstības plānošanas informācijas sistēmā. Un noteikti, ka ar šiem dokumentiem var iepazīties valsts vienotajā ģeotelpiskās informācijas portālā geolatvija.lv, kā arī Rēzeknes novada pašvaldības mājaslapā, kā arī klātienē Rēzeknes novada pašvaldības administrācijas ēkā 17. Kabinetā. Un pēdējais punkts uzdot attīstības plānošanas nodaļā 5 darba dienu laikā ievietot lēmumu pašvaldības mājaslapā un valsts teritorijas attīstības plānošanas informācijas sistēmā. Papildus informēju, ka paredzamais sabiedriskās apspriešanas sākums ir 14. Augusts un sabiedriskā apspriešana ilgs līdz 4. Septembrim. Pie nosacījumā, ja neiestājas nekādas izmaiņas sakarā ar Covid situāciju. Un šajā periodā tātad sabiedriskās apspriešanas sapulce plānota mūsu ēkā lielajā zālē 25. Augustā. Paldies ziņotājiem. Vai ir jautājumi? Lūdzu balsojam, kas par? Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Trešais par bezcerīgā debitoru parādu norakstīšanu Čornais pagastā, ziņo Silvija Čikovska. Ir saņemts Kalnatas pagasta apvienības struktūra vienības Čornais pagasta pārvalde iesniegums par bezcerīgā debitora parāda norakstīšanu. Šo jautājumu skatīja pastāvīgā finanšu komiteja 23. Jūlijā. Iebildumu nebija un lūgums
pieņem šādu lēmumu. Dzēs bezcerīgo debitoru parādu 3521,10 € apmērā Sija Wonderful ar attiecīgu reģistrācijas numuru sakarā ar uzņēmuma likvidāciju un izslēgšanu no komerca reģistra datu bāzes. Paldies. Jautājumi? Lūdzu, balsojumi, kas par? Paldies. Pret nav. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Ceturtais par nekustamā īpašuma Rozes pils Mākoņkalna pagastā iegādi. Pamatojoties uz likuma par pašvaldībām 21. Panta 1. daļas 17. Punktu un saskaņā Rēzeknes novada attīstības programmu 2019 līdz 2025. Gadam rīcības plāna rīcības virziens RV 10 uzdevumu U23. Nekustamā īpašuma Rozes pils Mākoņkalna pagastā iegāda Rēzeknes novada pašvaldībai ir nozīmīga un būtiska, lai nākotnē realizētu Rēzeknes novada attīstības programmas 2019. Līdz 2025. Gadam investīciju plānā iekļauto projekta ideju par Rēzeknes novada kultūrvēstures mantojuma saglabāšanu un attīstību. Saskaņā ar likuma par īpaši aizsargājamām dabas teritorijām 35. Pantu dabas aizsardzības pārvalde ir pieņēmusi lēmumu par atteikumu izmantot valsts pirkuma tiesības uz zemi īpaši aizsargājamā dabas teritorijā. Un pamatojoties uz kopīpašnieku iesniegumu par vēlmi pārdot nekustamo īpašumu Rozes pils un pievienojot vērtējumu, finanšu lūdzu pieņemt tādu lēmumu. Iegādāties nekustamo īpašumu Rozes pils, kas atrodas Mākoņkalna pagastā ar platību 10,4 hektāri, noteikti, ka nekustamā īpašuma Rozes pils, kas atrodas Mākoņkalna pagastā, ir nepieciešams pašvaldības funkciju realizācijai, rūpēties par kultūru un sekmēt tradicionālo kultūras vērtību saglabāšanu un tautas jaunrades attīstību. Apstiprināt nekustamā īpašuma nosacīto cenu 9900 €, uzdot finanšu un grāmatvedības nodaļai veikt samaksu par nekustamā īpašuma Rozes pils iegādi kopīpašniekiem proporcionāli domājamai daļai no nekustamā īpašuma nosacītās cenas 9900 € no pašvaldības budžeta līdzekļiem 10 dienu laikā kopš šī lēmuma 6. Punktā norādītā nostiprinājuma lūguma iesniegšanas. Uzdot Kaunatas pagasta apvienības struktūra vienībai Mākoņkalna pagasta pārvalde apmaksāt izdevumus par notariālajiem pakalpojumiem, kas radīsies reģistrācijas zemes grāmatā uz pašvaldības vārda nekustamo īpašumu Rozes pils. Un uzdot juridiskai un lietvedības nodaļai sagatavot pirkuma līgumu par nekustamā īpašuma iegādi un atcelt Rēzeknes novada domes 2015. Gada 19. Novembra lēmumu par dāvinājuma pieņemšanu no nekustamā īpašuma Rozes pils kopīpašniekiem. Paldies, jautājumi. Tātad protokolā jāveic ieraksts, ka deputāti Staņislavs Šķesters un Asilīs Bašmakovs nepiedalās šī jautājuma apspriešanā un lēma pieņemšanā, jo ir, tātad precīzi sakot, ieinteresētas personas attiecībā pret tām personām, kurām pieder īpašums kopīpašumā. Ja? Vai ir kas piebilstams, tad lūdzu balsojam. Lūdzu balsojam, kas par? Paldies. Pret nav. Tātad diviem deputātiem nepiedaloties apspriešanā, tātad un pāriem deputātiem balsojot par, lēmums pieņemts. Piektais par pašvaldībai piederošās kustāmās mantas, cirsmu numuru 1, 2, 3, 4, 5, 6 un 7, kas atrodas Čornais pagastā īpašumā Laguna P, pārdošana mutiskā izsolē ar augšpējošu soli, ziņo Iveta Ladnā. Ņemot vērā pagasta pārvaldes ierosinājumu un dabas aizsardzības pārvaldes izzinumu, ņemot vērā Finanšu pastaigās komitejas 2020. Gada 23. Jūlija priekšlikumu, lūdzu nodot atsevināšanai pašvaldības kustamo mantu, kas atrodas nekustamā īpašumā Lagūna P, cirsmu numuru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
kuru cērtamais apjoms ir 835,48 kubikmetri un izcērtamā platība 3,80 hektāri. Noteikti cirsmas kopējo nosacīto cenu 16775 eiro, apstiprināt komisiju triju personu sastāvā un uzdot komisijai izsoles organizēšanai izstrādāt un apstiprināt izsoles noteikumu. Paldies, jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Sastājas par pašvaldības nekustamā īpašuma Saliņa Ilzes kalna pagastā izsoles rezultātu apstiprināšanu. Ņemot vērā Ilzes kalna pagasta pārvaldes ierosinājumu un Finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt pašvaldības nekustamā īpašuma Saliņa izsoles rezultātus, nosakot izsoles uzvarētāju, Zemnieku saimniecību Laukmaļi, kas izsolē nosolīja augstāko cenu 9402,55 eiro un uzdot pašvaldības vārdā Ilzes kalna pagasta pārvaldes vadītājai noslēgt un parakstīt pirkuma līgumu ar izsoles uzvarētāju. Paldies jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Septītais par pašvaldības nekustamā īpašuma Grāvmala. Nautrēna pagastā izsoles rezultātu apstiprināšanu. Ņemot vērā Nautrēna pagasta pārvaldes ierosinājumu Finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Grāvmala, kas atrodas Nautrēna pagastā izsoles rezultātus, nosakot izsoles uzvarētāju minēto personu, kas iegādājās izsolē šo īpašumu par augstāko cenu 1112,31 eiro un uzdot Nautrēna pagasta pārvaldes vadītāja Līvija Plavinskai pašvaldības vārdā noslēgt un parakstīt līgumu ar izsoles uzvarētāju. Jautājumi? Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Astotais par pašvaldībai piederošās kustāmās mantas cirsmas Stoļarovas mežu Stoļarovas pagastā izsoles rezultātu apstiprināšanu. Ņemot vērā Stoļarovas pagasta pārvaldes ierosinājumu Finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt kustamās mantas cirsmas, kas atrodas Stoļarovas mežs ar platību 4,83 hektāri izsoles rezultātus, nosakot uzvarētāju zemnieku saimniecību virši āgā, kas kustamo mantu izsolē nosolīja par augstāko cenu 38 tūkstoši. Uzdot Stoļarovas pagasta pārvaldes vadītājiem pašvaldības vārdā parakstīt un noslēgt pirkuma līgumu ar uzvarētāju. Lūdzu. Saki, lūdzu, kāda bija sākuma cena? Nu, mūsu novērtējums kāds bija šiem īpašumam? Nu, tiem cirsmai. Es sākuma. Pieļauju, ka vienīgi vienu soli augstāk, ja tas bija viens pretendents, tad tikai vienu soli augstāk nosolīja. Skaidrs. Pieļauju, bet no, tā precīzi nepateikšu. Nē, paldies. Tad varbūt pēc domas sēdes, tad juridiskā lietvedības nodaļa nosūta deputātiem šo informāciju. Ja? Paldies. Tātad devītais pa, es atvainojos, balsojums. Tātad lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Devītais par pašvaldības nekustamā īpašuma Kalna Akmeņoglas Vērējuma pagastā izsoles rezultātu apstiprināšanu. Ņemot vērā Vērējuma pagasta pārvaldes ierosinājumu un Finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Kalna Akmeņoglas izsoles rezultātus, nosakot izsoles uzvarētāju Sijā Akvārijus, kas iegādājas minēto nekustamo īpašumu par izsolē nosolīt, augstāko nosolīto cenu 2597,14 eiro un uzdot Vērējuma pagasta pārvaldes vadītājiem pašvaldības vārdā noslēgt un parakstīt pirkuma līgumu ar izsoles uzvarētāju. Jautājumi? Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Desmitais par pašvaldības nekustamā īpašuma Nagļu skola Nagļu pagastā izsoles atzīšanu par nenotikušu. Ņemot vērā Rēzeknes noda pašvaldības 2020. gada 30. jūlija aktu un Rēzeknes noda pašvaldības elektroniskās izsoles komisijas priekšlikumu,
lūdzu atzīt pašvaldības nekustamā īpašuma Nagļu skolu, kas atrodas Nagļu pagastā, atkārtoto elektronisko izsoli ar augšu pējošu soli par nenotikušu. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 11. Par dzīvokļu īpašumu ierakstīšanu zemes grāmatā. Ņemot vērā pagasta pārvalžu priekšlikumus un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu atļaut reģistrēt 3 dzīvokļu īpašumus uz pašvaldības vārda zemes grāmatā. Paldies, jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 12. Par nekustamā īpašuma Zīdupļova, Griškāna pagastā, nodošana atsvināšanai Sijā Sprūževa M. Ņemot vērā Sijā Sprūževa M ierosinājumu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu pieņemt lēmumu par nekustamā īpašuma Zīdupļova, kas atrodas Griškānu pagastā ar platību 2,27 h, nodošana atsvināšanai Sijā Sprūževa M. Un lūdzu apstiprināt komisiju 3 personu sastāvā. Tātad protokolā jāveic ieraksts, ka deputāts Melnis nepiedalās jautājuma apspriešanā lēmu pieņemšanā, jo ir interesētā persona. Vai ir deputātiem kādi jautājumi? Nav. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav. Atturās nav. Tātad vienam klātsošam deputātam nepiedaloties, lēmums ir pieņemts. 13. Par dzīvokļu īpašuma numuru 4 Birstalas Dricānos nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā personas ierosinājumu finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašuma numuru 4 Birstalas ar platību 74,6 kvadrātmetri nosacīto cenu 1069,55 €. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 14. Par dzīvokļu īpašumu numuru 15 Birstalas Dricānos nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā pagasta novērtēšanas komisijas sēdes protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu numuru 15 Birstalas ar platību 74,6 kvadrātmetri nosacīto cenu 3069,55 €. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 15. Par dzīvokļu īpašumu numuru 3 Vējiņi Dricānos nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā Dricānu pagasta novērtēšanas komisijas protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu numuru 3 Vējiņi ar kopējo platību 46,4 kvadrātmetri nosacīto cenu 1479,55 €. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 16. Par dzīvokļu īpašumu numuru 12 Prāznas ielā 22 Kaunatā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā Kaunatas novērtēšanas komisijas protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu numuru 12, kas atrodas Rāznas ielā 22, platību 67,7 kvadrātmetri, nosacīto cenu 2202,29 €. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 17. Par dzīvokļu īpašumu numuru 12, Kalna ielā 2, Dubuļos, Kaunatas pagastā, nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā Kaunatas pagasta novērtēšanas komisijas protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu numuru 12, kas atrodas Kalna ielā 2, Dubuļos ar platību 67,4 kvadrātmetri, nosacīto cenu 2402,29 €. Jautājumi. Lūdzu. Jautājums vienkārši var būt, kad jūs rakstat to summu, tur īsti tā sanāk, ka divinieks paliek vienā pusē un... Nu, tā nav pareizi, biški, vai pārnest, vai visu summu, vai... Ņemsim vērā. Jā, paldies. Jā, ja vairāk iebildumu nav, tad lūdzu balsojam, kas par. Paldies. Pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 18. Par nekustamā īpašuma Kalnielā 9 Maltā nosacītās cenas apstiprināšanu.
Ņemot vērā Maltas pagasta novērtēšanas komisijas protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas Kalnu iela 9 Maltā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,2 hektāri nosacīto cenu 1739,89 eiro. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 19. Par dzīvokļu īpašumu numurs 17 skolas ielā 21 Maltā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā Maltas pagasta novērtēšanas komisijas protokolu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu numuru 17, kas atrodas skolas ielā 21 Maltā, ar platību 28,1 kvadrātmetri nosacīto cenu 3418,02 eiro. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 20. Par grozījumiem Rēzeknes nodoms 2020. Gada 18. Jūnija lēmumā par dzīvokļu īpašumu numuru 24 Kalnielā 4 Dubuļos Kaunats pagastā nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā personas ierosinājumu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu izdarīt grozījumus Rēzeknes novada domes 2020. Gada 18. Jūnija lēmumā un izteikt lēmuma 4. Punktu šādā redakcijā. Noteikt pirkuma samaksas termiņu līdz 2020. Gada 6. Decembrim. Un izteikt lēmuma 9. Punktu šādā redakcijā. Ieskaitīt atlikušo pirkuma daļu 2509,29 eiro Kaunatas pagasta pārvaldes attiecīgajā norēķinu kontā. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 21. Par grozījumiem Rēzeknes nodoms 2019. Gada 1. Augusta lēmumā par dzīvokļu īpašumu numuru 11 Dārzielā 4 Lenžos nosacītās cenas apstiprināšanu. Ņemot vērā personas ierosinājumu finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu izdarīt grozījumus Rēzeknes novada domes 2019. Gada 1. Augusta lēmumā un izteikt lēmuma 7. Punktu šādā redakcijā. Noteikt 56 mēnešu nomaksas termiņu no 2020. Gada 1. Septembra vienādās daļās no samaksas atlikušās summas. Un izteikt lēmuma 10. Punktu šādā redakcijā, ieskaitīt atlikušo pirkuma maksas daļu 1726,17 eiro Lenžu pagasta pārvaldes attiecīgajā norēķinu kontā. Jautājumi? Jā, lūdzu. 5-6 mēneši, tas cik gadi? Nepilni 5 gadi, jo likums publiskās personas mantas atsaļināšanas likums nosaka, ka nomaksas termiņu drīkst līdz 5 gadi. Tā kā persona bija uzrakstījusi iesniegumu, ka viņš vēlas samaksāt 3 gados, bet nesanāca, viņš jau tur bija kaut ko maksājis, tātad summējās, nedrīkst pārsniegt 5 gadus, tad pēc 56 mēneši ir nepilni 5 gadi, jo viņš jau ir maksājis. Ne, mēs nevaram vēl uz 5, jo likums atļauj tikai 5. Paldies. Nu, tas varbūt tur ierakstu, tad 4 gadi un cik mēneši, tad tie pie 6 mēneši, nu liekas, baļais. Dalīts uz 12. Nu, labi. Tas gan. Vai ir vēl kādi jautājumi? Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 22. Par nekustamā īpašuma Kavaļovi Sakstagala pagasta atsvināšanas izbeigšanu. Ņemot vērā Sakstagala pagasta pārvaldes iesniegumu un finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu izbeigt nekustamā īpašuma, kas atrodas Kavaļovi, Sakstagala pagastā un sastāv no divām zemes vienībām ar kopējo platību 3,8507 hektāri atsevināšanu minētajai personai. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 23. Par grozījumiem Rēzeknes no rajona Kantinieku pagasta padomes 2009. Gada 3. Aprīļa lēmumā par zemes jautājumiem, ziņo Marta Vizule. Pamatojoties uz Kantinieku pagasta pārvaldes iesniegumā norādīto par to, ka lēmumā man nav norādīts pamatojums atbilstoši spēkā esošajiem normatīvajiem aktiem, par zemes vienības ar kadastra apzīmējumu piekritību pašvaldībai, izdarīt grozījumus minētajā pagasta padomes lēmumā,
nosakot, ka zemes vienība ar kadastra apzīmējumu 3,5 hektāru platībā piekrīt pašvaldībai, uz kuru noslēgti zemes nomas līgumi. Paldies, jautājumi. Lūdzu, balsojam, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 24. Par rezerves zemes fondā ieskaitīto un īpašuma tiesību atjaunošanai neizmantoto zemes vienību ar attiecīgo kadastra apzīmējumu reģistrēšanu zemes grāmatā uz pašvaldības vārda Gaigalavas pagastā. Izvērtējot Gaigalavas pagasta pārvaldes ierosinājumu, atzīt, ka rezervēs zemes fondā ieskaitītā zemes vienība 2,7 hektāru platībā piekrīt pašvaldībai un ierakstāma zemes grāmatā uz pašvaldības vārda, nosakot zemes lietošanas mērķi lauksaimniecība. Paldies, jautājumi. Lūdzu, balsojam, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 25. Par rezerves zemes fondā ieskaitīto un īpašuma tiesību atjaunošanai neizmantoto zemes vienību reģistrēšanu zemes grāmatas pašvaldības vārda Lūznavas pagastā. Izvērtējot Lūznavas pagasta pārvaldes ierosinājumu, atzīt, ka rezervēs zemes fondā ieskaitītās sešas zemes vienības ir piekrīt pašvaldībai un ierakstāma zemes grāmatā uz pašvaldības vārda. Apvienot blakus esošās zemes vienības vienā zemes vienībā 5,03 hektāru platībā, nosakot zemes lietošanas mērķi lauksaimniecībā un noteikt šai zemes vienībai starpgabala statusu ar piekritību pašvaldībai, sakarā ar to, ka nav iespējams nodrošināt pieslēgumu koplietošanas ceļam. Jautājumi. Lūdzu, balsojam, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 26. Par zemes ierīcības projekta apstiprināšanu nekustamajam īpašumam Sakariņi Čornājas pagastā. Izvērtojot ģeometrijas zemes ierīkotājas izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašuma Sakariņi, zemes vienības ar kadastra apzīmējumu sadalīja trīs atsevišķās zemes vienībās – 2 hektāru platībā, 3,8 un 3,7 hektāru platībā, nosakot zemes vienībām lietošanas mērķus un apstiprinot nosaukumus. Jautājumi. Lūdzu, balsojam, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 27. Par samaksas samazināšanu minētāja personai par īpašumā piešķirto zemi Dricānu pagastā. Izvērtējot personas iesniegumu un to, ka koplatība zemes vienībā ir 9,6 hektāri, izpērkamās zemes koplatība sastāv 2,7 hektāri, izvērtējot personas iesniegtos dokumentus, samazināt personai samaksu par īpašumā piešķirto zemi par 50%, samazinājums sakarā lietošanas laiku 25% un darba stāžas lauksaimniecībā 25%. Pieškirto vai īpašumā? Pieškirto īpašumā jau no lietošanas laika. No lietošanas laika. Paldies. Ja vairāk jautājumu nav, lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 28. Par samaksas samazināšanu minētāja personai. Par īpašumā piešķirto zemi Gaigalavas pagastā. Izvērtējot personas iesniegumu un to, ka kopējā zemes sastāda koplatība 30 hektāru, izpērkamās zemes platība 10,23 hektāri, izvērtējot papildus iesniegtos dokumentus, samazināt personai samaksu par īpašumā piešķirto zemi par 50%, samazinājumu sakarā ar lietošanas pilnu laiku 28 gadu laikā līdz piešķirtajai īpašumā 25% un sakarā ar darba stāžu lauksaimniecībā 25%. Jautājumi. Lūdzu, balsojam, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 29. Par medību tiesību nodošanu mednieku biedrībai Āpši. Ziņo Marta Vizulē. Pamatojoties uz mednieku biedrības Āpši priekšsēdētāju ierosinājumu, Lendžu pagasta pārvaldes un Verem pagasta pārvaldžu atzinumiem par to, ka mednieku biedrībai Āpši nododamās medību platības saskaņā ar līgumā par medību tiesību nodošanu norādītajiem kadastra apzīmējumiem neapsaimnieko neviens cits medību tiesību lietotājs, noslēgt ar mednieku biedrību Āpšu līgumu, līgumu par medību tiesību nodošanu uz laiku līdz 2025. Gadam 4. Martam par pašvaldībai piekritīgajām zemes vienībām Lendžu pagastā ar kopējo platību 213,32 hektāri un Verēma pagastā 108,48 hektāri. Lūdzu, jautājumi. Viens konceptuāls jautājums faktiski par šīm medību kolektīviem un par
ja tā ir mūsu zeme, pašvaldības, tātad reāli arī tiesības vai līgumā atrunāts, kā viņi cīnās ar bebriem vai ar valsts ūdens noteku vai visu pārējo ūdens noteku hidrorežīma ievērošanu. Lai tur mums tur līgumā ir pienākums viņiem to jau nosaka veikt. Medību likums noteikti. Medību likums nosaka to, ka katrs īpašnieks rūpējas par šīm sistēmām. Tātad, ja mēs esam šeit īpašnieki, tad reāli mums arī jāuzliek medību kolektīvām pienākums veikt šo bebru atšaušanu. Vai tas ir līgumā ielikums? Tātad pirmkārt tas ir līgumā, otrkārt, jā, mēs esam īpašnieki, bet pamatā arī šie zemes gabali jau būtībā ir nodoti nomā. Arī līgumā mēs jau informējam arī nomniekus, kurš kolektīvs tad medī attiecīgai platībā, un prioritārā atbildība gulstās uz šobrīd īpašnieku nomnieka personā, kuriem ir jāsadarbojas ar medniekiem, jo grāvji, kuri ir izkopti, kuri ir izpļauti un krūmi izgriezti, es bebrus kaut kā neesmu redzējis. Ja? Tad sāksim ar šo sadaļu. Tur, kur tiešām ir viss aizaudzis un kur ir, kā saka, laba barības bāze, prasīt medniekiem, lai viņi cīnās ar veidzirnavām, ir absolūti bišķiņ absurdi. Tā kā šobrīd prioritāra atbildība ir īpašnieks nomnieks, ja? Un, protams, palīgā tur, kur ir objektīvi nepieciešams, arī aicinam medniekus. Bet ja līgumā tās punkts ir ieliks, tad labi. Jā, bet nu, tas nenozīmē, ka mednieki ies kops grāvjus. Jā, tas gan jāsaprot. Slēdzot īpašnieks līgumā ar īpašnieku zemes, pieņemsim, mēs slēdzot līgumā ar ļaujot viņam medīt savas platības, es uzsaku arī, pasaku to, ka tev ir pienākums arī to bebrus iznīcināt. Jā. Ja to mēs nepasakām, tad arī nu, mednību kolektīvs jau var to darīt, var nedarīt. Parasti jau dara, nav jau teiks, ka viņi nedara to. Ja viņi paši ieinteresēti daļai ir, ja? bet līgumā tas ar no mūsu puses būtu jāieliek. Mēs tā ilustratīvi varu pastāstīt, piemēram, diez vai Stanku Jāņa vai Pētera vai Valda grāvjos ir manīti bebri, jo viņi šos grāvjus ir izkopuši. Ja? Nu, ir piķevis? Nav tādas problēmas. Nav jā, nu, tas par Stanku mēs tur par Pāvelu varam teikt, vēl par kolēģiem Edgaru, kuri strādā un tur ir, bet cik mums ir tādu platību, kur tiešām netiek apsaimniekots kā vajag, un rezultāts ir tāds, ka kaimiņi cieši, pārējie cieši jau no tā. Ne jau tātad esprūkos. Līgumos šie punkti ir paredzēti. Paldies. Gan slēdzot nomu, gan slēdzot medību nomas tiesības. Vai ir vēl kādi jautājumi? Lūdzu, balsojumu, kas par. Paldies. Es atvainojos, tātad pirms sākam balsošanu, tātad viens deputāts, tātad deputāts Vilis Deksnis paziņo, ka nepiedalās jautājuma apspriešanā un lēmuma pieņemšanā. Tātad lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Pret nav, atturās nav, tātad vienam klātsošam deputātam nepiedaloties, lēmums pieņemts. 30. Par sociālā dzīvokļa īres līguma atjaunošanu ziņo Inta Greivule Loca. Ir saņemti 6 personu iesniegumi, 5 no Strūžāna pagasta, 1 no Lūznavas pagasta par sociālo dzīvokļu īres līgumu atjaunošanu, skatīti sociālo un veselības aizsardzības jautājumu patstāvīgās komitejas sēdē. Uz domi tiek virzīts priekšlikums noteikt personu īrētajiem dzīvokļiem sociālā dzīvokļa statusu uz noteiktu laiku. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. 31. Par sociālā dzīvokļa izīrēšanu. Ir saņemts personas iesniegums no Dricāna pagasta par sociālā dzīvokļa izīrēšanu, skatīt sociālo un veselības aizsardzības jautājumu patstāvīgās komitejas sēdē. Uz domi tiek virzīts priešlikums noteikt personas īrētajam dzīvoklim sociālā dzīvokļa statusu uz noteiktu laiku. Jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts. Un 32. Par personu izslēgšanu no Rēzeknes novada pašvaldības pirmās kārtas palīdzības reģistra. Sociālo un veselības aizsardzības jautājumu patstāvīgās komitejas sēdē tika atrasts jautājums par 3 personu izslēgšanu no pirmās kārtas palīdzības reģistra. Uz domi tiek virzīts priekšlikums izslēgt personas no pirmās kārtas palīdzības reģistra. Paldies, jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies, pret nav, atturās nav, lēmums pieņemts.
33. Par projektu konkursa atbalsts uzņēmumu radīšanai un attīstībai Rēzeknes novadā, ziņo Brigita Arbidāne. Aicinu deputātus apstiprināt projektu konkursa atbalsts uzņēmumu radīšanai un attīstībai Rēzeknes novadā nolikumu. Informēju, ka galvenās izmaiņas, salīdzinot ar pagājušo gadu, nolikumā ir tādas, ka konkursu organizē tieši pašvaldība, nevis notibināmas Lērn. Otrā izmaiņa – kopējais finansējums paredzēts šogad ir 60 tūkstoši, iepriekš bija 30 tūkstoši eiro. Un vienam projektam pieprasītā finansējuma maksimālais apmērs arī ir paaugstināts, tie 4500 eiro, iepriekš bija 3000 eiro. Otrais punkts – aicinu apstiprināt konkursu. Vēl, Brigita, satvainos, ka pārtrauc, aizmirst piebilt, vēl iespēja arī vides pieejamībai dabūt finansējumu. Tātad arī vides pieejamībai pakalpojumu sniedzēji var atsevišķi pieprasīt summu, un tā sastādīja 2,5 vai 3 tūkstoši. 2 tūkstoši. 2 tūkstoši, jā. Tā ir vēl summā, arī iegūstama summa. Jā, turpiniet. Otrais punkts aicina apstiprināt konkursa komisiju šādā sastāvā. Komisijas priekšsēdētāja Brigita Arbidāne, pašvaldības projektu vadītāja, un komisijas locekļi Kuntis Rasims, Rēzeknes novada domas deputāts, Vita Pučka, Altum, Latgales reģiona vadītāja, Ērika Tērumnieka, Rēzeknes novada domas deputāte, Boris Varlamaus, Latgales plānošanas reģiona komercdarbības konsultants, un Kristiāna Karčevska, LIA, biznesa inkubatora, vecākā projektu vadītāja. Un trešais – uzdot Rēzeknes novada domas priekšsēdētāja vietniece Elvīrai Pizānei slēgt līgumus par finansējumu piešķiršanu atbalstītajiem projektiem šajā projektu konkursā. Paldies jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Pret nav. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Un papildus darba kārtībā ietvertais jautājums par pašvaldības nekustamā īpašuma Nagļu skola Nagļu pagastā atkārtotu pārdošanu elektroniskā izsolē ar pazeminātu cenu. Ņemot vērā Nagļu pagasta pārvaldes ierosinājumu un Finanšu pastaigās komitejas priekšlikumu, lūdzu nodot atsevināšanai pašvaldības nekustamo īpašumu Nagļu skola, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,5548 hektāri un divām ēkām, kas atrodas Nagļu skola Nagļu pagastā. Pārdodot atkārtotā elektroniskā izsolē ar pazeminātu cenu, nosakot nekustamā īpašuma nosacīto cenu 18 tūkstoši eiro, apstiprināt izsoles noteikumus un lūdzu apstiprināt arī līguma projektu, kā arī uzdot Rēzeknes novada pašvaldības struktūra vienībai Nagļu pagasta pārvalde publicēt sludinājumu par nekustamā īpašuma izstuli laikrakstā Rēzeknes vēstis un Rēzeknes novada pašvaldības mājaslapā. Un izsoles rezultātus komisijai iesniegt apstiprināšanai Rēzeknes novada domē. Paldies jautājumi. Lūdzu balsojumu, kas par. Paldies. Pret nav. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Līdz ar to darba kārtības jautājumu izskatīt. Paldies par darbu!